Bērzā ir piemājas saimniecība, kur apsaimnieko Jansona ģimene. Es pati, mans vīrs, abi dēli un arī vīra māte. Jo šīs ir vīra dzimtās mājas, un tā mēs te iesākām nu jau gadi 20 atpakaļ saimniekot. Viss sākās tādā hobija līmenī, jo man ļoti patika audzēt puķes. Un maz pamazām tas viss tā kā izvērtās tādā, nu, neteikšu, ka nu jau tādā diezgan, nu, varētu teikt, nopietnā biznesā. Nopietnā tāpēc, ka diezgan daudz ir jāiegulda darbs, ir darbs jau ir ieguldīts līdz šim, un tas viss ir jāturpina un tā. Bet, nu, daudz prasa, kāpēc mēs to darām, es vienmēr atbildu, ka, nu, ja nepatiktu, nedarītu. Patiesībā tās lietas, ko mēs šeit darām, ir mūsu hobijs. Mums patīk būt dabā, un ja tas sagādā prieku arī citiem, tad kāpēc ne? It kā nekurienes vidū, bet tāpat laikā it kā Penkulas centrā, tā kā nostāk no visiem, tā mēs te rosamies un īstenojam dažādas trakas un reizēm arī dūles idejas. Tāda mūsu atpazīstamības zīme, jā, ir šis te pašapkalpošanās veikaliņš jeb tirdziņš. Ideja patiesībā nāca diezgan ilgi, diezgan lēni, jo braukājot arī ārzemēs, tepatās Skandināvijā un arī skatoties dažādus šovus televīzijā, likās tā dīvaini, nu, kad tā tiek prece izlikta ceļa malā zemnieks vietējais, un cilvēki tā kā zin šīs te vietas un brauc iepirkties, un tad sākām domāt, nu, kāpēc nē, kāpēc Latvijā to nevar, protams, ka var. Un tad mēs pamazām cilvēkus, tā kā klientus, pieradinājām, ka šeit var dabūt, un tā arī radās šis te veikaliņš, un tirgojam ne tikai savu produkciju, bet lai cilvēkam, klientam būtu interesanti šeit atbraukt, tad ir pieejams arī šis tas no Penkulas mājražotājiem, šis tas no apkārtnes mājražotājiem, un cilvēki mūs ir atraduši un ļoti priecājās par šo ideju. Nu tā, un es esmu novērojis to, ka patiesībā ļoti patīk šī te doma, ka viņš viens pats var iebraukt, apskatīties, ka neviens viņam, nu teiksim tā, pakaļ nestaigā un neuzdod jautājumus, vai jūs ko vēlaties, bet tādā nodabā. Un teikšu, kā ir, kad sevišķi nākot brīvdienām rosība pie veikaliņa ir ļoti liela, un mēs kādreiz pasmējamies tā, ja būtu kāds nu, čempionāts soļu skaitīšana, ko mēs novējam. Dienā tad noteikti mēs būtu uzvarētāji un čempioni. Novada darītājiem citiem, kā es saku, ja tev ir kāda ideja, un pašam liekas, ka tā ideja ir ļoti traka, un vai tā vispār būs vajadzīga, bet ja tu pats tici tai idejai pa virsiem 100 vai pat vairāk procentiem, tad noteikti dari. Un noteikti izdosies, jo mūsdienās ir jāmeklē kaut kādi veidi, būt varbūt tādam netradicionālam, jo mēs teiksim Dobelē dzīvojam cevišķi šeit, kur ir lielā šīs te lauksaimniecības zemes, lielās firmas, un ja tu tiešām gribi tikt pamanīts, tad tev ir kaut kas jāizdomā tāds traks, bet katra ideja tiešām ir jātic savai idejai, dari, un nav jābrauc nekur projām no Latvijas, jo iespēju ir daudz, vai tik tās izmantot.